Re, viss ēters ir te! Ja vadītājs pie stūra sēdies dzērumā, ievērojami pārsniedz atļautu ātrumu vai rupji pārkāps citus ceļu satiksmes noteikumus, viņam varētu atņemt auto. Šādu ideju pirms pāris mēnešiem izteica ģenerālprokurors Juris Stukāns. Satiksmes ministrijā eksperti sākuši padziļināt vērtēt, vai un kā šo ģenerālprokuroru ierosinājumu ieviest praksē. Un turpina Ģirds Svirbulis. Nu pat Vācijā iegādājies jaunu Lamborghini, kāds irākiešu izcelsmes autovadītājs priecīgs steidzās atpakaļ uz savu mītnes zemi Norvēģijā. Taču prieki izrādījās īsi. Pa ceļam uz kādu šosais Dānijā viņu apturēja par ātrumu pārsniegšanu – 236 km atļauto 130 vietā. Vairāk nekā 300 tūkstoši eiro vērtais luksus auto tika konfiscēts. Nevis uz brīdi atņemts līdz soda naudas samaksāšanai, bet pavisam konfiscēts un kļuvis par Dānijas valsts īpašumu. Vai līdzīgs risinājums cīņā ar ceļu satiksmes pārkāpējiem būtu iespējams arī Latvijā? Šodien to vērtēja Ceļu satiksmes drošības padomes domnīcas eksperti, un viņu domas dalījās. Administratīvās atbildības likums jau tagad ļauj konfiscēt automašīnu dzērājšoferim, bet tikai, ja viņš pārkāpumu izdarīs ar savā īpašumā esošu auto. Juristi brīdina, ja kādi mēģinājumi šo esošo normu paplašināt, atdursies pret satversmības riskiem. Ļoti, ļoti liels risks, ka, piemēram, ja lieta aiziet līdz satversmes tiesai, tad šāda te konfiskācija neīpašni, ja pats īpašnieks nav bijis pie stūres, visdrīzāk tiktu atzīta par nesamērīgu tiesību ierobežojumu. Mēs lieliski apzināmies, ka šīs sankcijas kartu trešās personas mantu, trešā persona tiešām var būt ne tikai banka, tas var būt ģimenes loceklis, tas var būt darba devējs beigu galā. Noteikti nebūtu samērīgi tad ņemt uz transporta līdzekli most darba devējiem, kurš nevar būt 24/7 klāt šim te darba ņēmējiem, kas ir autovadītājs. Taču citi eksperti uzskata, sava daļa atbildības jāuzņems arī auto īpašniekam. Nu, nav tā, ka gan pēc mūsu ceļu satiksmes likuma, gan pēc starptautiskajiem šo ceļu satiksmi reglamentējušiem tiesību aktiem, ka transporta līdzekļa īpašnieks būtu tāds, nu, pilnīgi tādā bezatbildīgā stāvoklī. Kas mums ir svarīgāk, tās ģimenes pārdzīvojumi, kurai atņem mašīnu, vai tās ģimenes pārdzīvojumi, kuriem iet bojā radinieks uz šosejas? Kas ir svarīgāk šajā gadījumā? Cik maksā kaut kādu mašīnu lietot pāris tūkstoši vai kaut kas, un cik maksā cilvēks dzīvību? Lai mazinātu riskus auto faktiskajam īpašniekam, diskusijā tika rosināts ļaut auto īpašniekiem, kuri savu braucamu uztic citiem, šādus riskus apdrošināt. Ja pārkāpumu gadījumā tiesa auto konfiscēs, tad faktiskais īpašnieks saņems kompensāciju, bet apdrošinātājs šo summu piedzītu no pārkāpēja. Taču diskusijas par šādu regulējumu vēl priekšā gaidāmas garas. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija.